Latvijas dizaineru savienības rīkotā darbu izstāde tapusi galvenokārt domājot par aizvadītajā gadā piedzīvotajiem globālajiem satricinājumiem. Vairāki darbi tāpēc tiešāk vai abstraktāk runā par kara tēmu. Piemēram, Ines Slīnes trauslajā porcelānā saskatāms vairākas cieši sažņauktas dūres. Darbs saucās, kad klusēšanas smērs ir pilns, un tas man sasaucās ar to, viņam ir arī otrs nosaukums bez cīņas no uzvaras. Jā, un tas ir tāds manu emociju izpausme tajā visā tajā murgā, kas sākās, jā, un tad man likās, kad mēs nedrīkstam vairāk klusēt, ka mums ir jāparāda savu nostāju, savu attieksmi pilnīgi droši un skaļi. Pie katra darba tās noskaņas ir nianses, ir mazliet savādākas, taču kopumā mēs runājam, es domāju, ka viņas ir tādas ļoti tomēr gaišas, cerīgas un ka tomēr nes tādu labu skatu uz tālāko nākotni. Izstādi papildina arī interviju ieraksti ar Liepājas ielās aptaujātiem cilvēkiem par to, ko viņi uzskata par dizainu. Mākslinieca Anna Henriksone, kur iekārto izstādi, cer, ka saņem tās atbildes, tāpat kā šeit redzamie darbi, rosina domāt par šo jautājumu. Šis jautājums ir, protams, viņš vienmēr izraisa tādu diskusijas, jo, piemēram, vai dakši ir dizains, ir it kā, vai dizaina ir tāpat kā kā citas mākslinieki vai mākslas nozara grupas Latvijā ir diezgan sašķelti un veidojās tādi grupējumi. Un es domāju, ka mēs redzam vienu daļu, tad ir viena daļa, kas ir, protams, šeit nav vai nepiedalās, bet mums ir jādomā par to, ka ir tiešām lieliski, ka kaut kas notiek un ka ir kaut kāda attīstība. Vismuļķīgākais ir tā kā uzskatīt, ka skatītājs ir dumš, ka tev vajag visu ilustratīvi parādīt. Tātad, ja ir rīts mežā un trīs lācīši rāpjās pārpa baļķi, tad visiem ir skaidrs, var sakot, jā. Tā kā vajag to rītu mežā panākt kaut kā varbūt ar mazlietiņ kaut kādiem gudrākiem. Šaut pa vienu sienu ar domu trāpīt pa citu. Sajust klusuma dažādo dabu Latvijas dizainā koncertzāles lielais dzintars apmeklētāji bez maksas var līdz jūnijas sākumam. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.